Cienījamā saimnes priekšsēdētāja, godātie deputāti, savas uzrunas centrā es vēlos likt vārdu ilgtspēja. Ilgtspēja ir spēks ilgi pastāvēt, vērtību apzināšanās un nodošana nākamajām paaudzēm. Tā ir mērķtiecīga rīcība, veidojot tādu nākotni, kurā šīs vērtības var pastāvēt. Mēs nevaram teikt, nākotne pienāks un tad jau redzēs, kas darāms. Ar šodienas gribu un tālredzīgiem lēmumiem mums jāveido Latvijas sabiedrībai iespējami labvēlīgākā nākotne. Labs atskaites punkts ilgtspējas mērķiem ir 10 gadi, tātad 2030. Gads. Tas nav pārāk tālu, lai ļautos sapņiem, un nav pārāk tuvu, lai apmaldītos taktikas sīkumos. Šodien vēlos ar jums, cienījamie deputāti, pārunāt vairākus konkrētus darbus, kas man šķiet būtiski. Latvijas ilgtspējīga un vienmērīga attīstība bija mērķis pavasara saimes sesijā pieņemtajai administratīvi teritoriālajai reformai. Lielākiem novadiem būtu ekonomiski lielāka jauda un līdz ar to labāka spēja sniegt pakalpojumu. Tomēr gribu uzsvērt, ka administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likuma spēkā stāšanās vēl nebūtu nenozīmēs sekmīgi pabeigtu reformu. Likums daudzas būtiskas jaunās pašvaldību iekārtas jautājumus ir atstājis citu likumu regulējumam, un tieši šie pavadošie likumi noteiks, vai reforma kopumā būs vai nebūs sekmīga. Diviem būtiskiem reformas turpinājuma aspektiem vēlos pievērst īpašu uzmanību. Tie attiec uz piederību un demokrātisko līdzdalību. Domāju, ka spriedze sabiedrībā šīs reformas apspriešanas gaitā būtu bijusi krietni mazāka, ja abi šie aspekti jau laicīgi būtu skatīti kā daļa no reformas. Godātie deputāti, drīzumā es iesniegšu jums šeit Saeimā likumprojektu par latviešu vēsturiskajiem zemēm. Šādu likumu paredz administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likuma 3. Panta 2. Daļa. Likumprojekta mēķis ir veidot tālredzīgu valsts politiku latviskuma daudzveidības saglabāšanai un kultūrvēsturiskās vides ilgtspējīgai attīstībai, stiprinot piederību vietējām kopienām, lokālajām kultūrtelpām un latviešu vēsturiskajām zemēm, mēs stiprinām mūsu kopējo nacionālo identitāti. Es aicinu tieši apzināties mūsu paaudzes atbildību. Ja nākamajām paaudzēm mūsu kultūrvēsturiskā vide būs pieejama vismaz tādā pašā apjomā, kāda tā ir mums pieejama šodien, tad jau šī likuma mērķis varētu tikt uzskatīts par sasniegtu. Ir atzīstami, ka Saeima, pieņemot administratīvu teritoriālās reformas likumu, jau ir lēmusi par vietējo kopienu, pagastu, mazpilsētu, tiesībām pašām demokrātiski ievēlēt savus pārstāvjus. Pagastos un mazpilsētās nedrīkst rasties sajūta, ka valsts ir tālu un viņus aizmirsusi. Jāņem vērā, ka vēlētas pārstāvniecības nevar pilnvērtīgi aizstāt ar dažādiem līdzdalības mehānismiem. Tie visi ir labi, bet tiem trūkst galvenais, un galvenais – tiem trūkst demokrātiskā leģitimitāte, ko var iegūt tikai vēlēšanās. Saeima ir uzdevusi ministru kabinetam šīs vietējo kopienu tiesības ietvērt likumā. Un mēs visi sagaidām, ka šis uzdevums tiks izpildīts. Godātie deputāti, administratīvās reformas kopējais mēķis ir labklājība, iesakņotība, līdzdalība. Taču ar to nebūs pietiekami, domājot par nācijas ilgtspēju. Mums ir nepieciešama mērķtiecīga, un es uzsveru, uz konkrētiem pārbaudāmiem rezultātiem vērsta demogrāfijas un ģimeņu politika. Eurostat prognozes par iedzīvotāju skaitu paredz, ka šajā 10 gadā, tātad līdz 2030. Gadam, iedzīvotāju skaits samazināsies par 200 tūkstoši, bet nākamajos 30 gados līdz 2050. Gadam apmēram par 500 000. Tātad Latvijā būs tikai vairs 1,4 miljoni iedzīvotāji. Turpretim Igaunijā
Prognozes paredz, ka gan uz 2030. Gan 50. Gadu iedzīvotāju skaits vairāk vai mazāk noturēsies pašreizajā līmenī. Mums ir ministrijas, nodaļas un institūcijas, kas kaut kādā līmenī atbild par ģimeņu un bērnu lietām. Taču demogrāfijas politika pie mums līdz šim netiek uzskatīta par konsolidētu politiku ar prioritāru nozīmi un atbilstošu finansējumu. Demogrāfijas politikas centrā ir ģimeņa atbalsta politika, taču tā, protams, ir plašāka. Tā ietver, piemēram, arī nodokļu politiku, kur orientējas uz reāliem atvieglojumiem ģimenēm ar bērniem, mājokļu politika, kas līdz šim faktiski bija pamesta vispār novārtā, tāpat inteliģenta remigrācijas politika un daudzas citas jomas, kas ir svarīgas tautas ataudzēji. Demogrāfijas un ģimeņu politika ir tipiska pārnozāru politika. Taču tai trūkst efektīvas pārnozāru vai tā saucamās horizontālās pārvaldības. Un trūkst arī politiski atbildīgas vadības, kam šī politika ir prioritāte ziņā pirmā, nevis kaut kādā piektā vai desmitā vietā. Igaunija savu demogrāfijas un ģimeņu politiku aizsāka pirms vairākiem gadiem, pirms apmēram 10 gadiem, un rezultāti šodien ir redzami. Igaunijas valdības sastāvā ir iedzīvotāju lietu ministrs, konkrēti ministre, kas politiski šo valsts ilgtspējai tik svarīgo jomu pārauga kopumā. Arī mums jāatrod piemērots institucionāls risinājums. Pavasara sesijas noslēgumā es aicināju jūs, godātie deputāti, pievērst uzmanību tam, kā aizvien sarežģītākajai 21. Gadsimta pasaulē neatbilst 19. Gadsimtam raksturīgā valsts pārvaldes sistēma ar nodalītām ministriju atbildībām par klasiskajām politikas nozarēm, bet ārpusē atstājot vairākas modernai valstī prioritāras jomas, kas prasa politiski atbildīgu vadību. Blakus demogrāfijas politikai cits raksturīgs piemērs šim deficītam ir informācijas telpas, kvalitātes un drošības politika. Tās sektori iekrīt vairāku ministriju pārziņā. Taču nevienai no tām tā nav prioritāte. Un, piemēram, sociālo mediju lomā vispār nekāda valsts politika nav saskatāma, arī ne ar lupu nav saskatāma. Tomēr tieši tas, cik kvalitatīva vai piesārņot ir informācija, kuru lietojam ikdienā, ietekmē to, cik racionāli vai tieši otrādi tumsonīgi ir mūsu lēmumi. Gribētu pozitīvi atzīmēt to, ka jūs, godātie deputāti, esat pievērsušies sabiedriskajiem mēdījiem. Jūsu dienas kārtībā ir sabiedrisko mediju likums, un tas būtu jāpieņem vēl līdz šī gada beigām. Šie mediji ir informācijas telpas centrālais posms. To demokrātiskajai atbildībai, žurnālistu profesionalitātei un ētikas principiem ir jābūt tādiem, kas nosaka kvalitātes standartus visai pārējai mediju telpai. Sabiedrība finansē sabiedriskos medijus tādēļ, lai tie atšķirībā no komercmedijiem pildītu noteiktu pienākumu. Un šis pienākums ir, kā tas noteikts likumprojektā, stiprināt Latvijas demokrātisko valsts iekārtu, piederības sajūtu Latvijai, latvisko identitāti, latviešu valodu, veicināt izpratni par Latviju kā tiesisku nacionālu valsti. Bet jāņem vērā arī tas, ka sociālo tīklu laikmetā ir būtiski mainījusies publiskās informācijas telpas struktūra. Tā ir fragmentējusies daudzos paralēlos burbuļos, un to iemītniekiem bieži rodas subjektīvs iespaids, ka tieši viņu burbulis ir tā tauta, kur tagad tur izsaka šo viedokli. Tādēļ šādos apstākļos sabiedriskajiem medijiem vēl ir īpaša loma ir pēc iespējas pārklāt un integrēt šos fragmentētos viedokļu burbuļus. Likumprojekts garantē sabiedrisko mediju neatkarību, bet nevis neatkarību no šo pienākumu pildīšanas. Tāpēc, lemjot par likumprojektu, aicinu jūs pievērst īpašu uzmanību diviem aspektiem. Pirmkārt, izvēlieties tādu sabiedrisko mediju padomus modeli, kas varētu saprātīgi formulēt un pārstāvēt sabiedrības intereses, un kas baudītu gan sabiedrības, tā arī sabiedrisko mediju žurnālistu uzticību. Un otrkārt,
nodrošināt, lai padomes rīcībā, kurai sabiedrība ir uzticējusi pārstāvēt savas intereses, būtu efektīvi instrumenti, kas garantētu, ka sabiedriskie mediji savu pienākumu, ko es minēju iepriekš, patiešām pildītu kvalitatīvi un atbildīgi. Informācijas telpas kontekstā vēl gribētu uzsvērt valsts atbildību atbalstīt arī kvalitatīvos komercmedijus. Tā skaitā ļoti nozīmīgos reģionālos medijus. Bet uzsveru atbilstīt tieši kvalitatīvos, nevis kādu korumpētu šeptmaņu ruporus vai Kremļa interešu pārstāvis. Kolēģi! Kolēģi, vēl viens aktuāls darba virziens ir valsts e-pārvaldība. Arī tai ir jāveido pārnozaru politika, pārvaldība un tiesiska bāze, tātad integrēta politika. Šī brīža fragmentētība kavē Latvijas kā modernas valsts attīstību. Vienota valsts digitālā platforma ir vieta, kur gan valsts, gan privātais sektors uz skaidriem un drošiem pamatiem piedāvā savus pakalpojumus. Un tiem jābūt savietojamiem, ērtiem un viegli uztveramiem, tiem jābūt drošiem datu aizsardzības un privātuma ziņā. Tajā pašā laikā mēs nedrīkstam radīt digitālu monstru, pakļaut cilvēku tehnoloģijām. Īpaši gribu izcelt algoritmu problemātiku. Gan valsts, gan privātajā sektorā. Algoritmi nav tiesību normas, un tādēļ tie nedrīkst noteikt, ko mēs drīkstam un ko mēs nedrīkstam. Algoritmi nedrīkst ierobežot cilvēku tiesības un dzīves iespējas likuma ietvaros brīvi, neviena neuzraudzītam un nevienam neatskaitoties lemt par savu rīcību. Algoritmu pielietošana nav tikai tehnisks jautājums, bet tas ir centrāls politisks, tiesību politisks un konstitucionāls jautājums. Un tas būs mums jādiskutē nākamos gados, lai panāktu to, kā digitālā attīstība neierobežo cilvēku. Digitalizācija var būt līdzeklis dzīves kvalitātes uzlabošanai, taču tas var kļūt arī par ieroci, kuru pavēršam paši pret sevi. Gatavojot gan e-pārvaldi, gan citus digitalizācijas projektus, šī digitalizācijas riskantā dimensija ir pienācīgi jāņem vērā. Piemēram, ikvienam no valsts pakalpojumiem ir jābūt pieejamam arī klātienē, it sevišķi, lai risinātu nestandārti jautājumus. Ja kādam ir nestandārta problemātika, nevis, ka viņš nonāk strupceļā, jo tāda problemātika nav paredzēta. Tādēļ te ir nepieciešami arī inovatīvi tiesiski risinājumi. Par tehniskiem risinājumiem es nerunāšu, bet par tiesiskiem. Piemēram, ja kāds nelikumīgi būtu piekļuvis personas datiem, tad cietušajai personai automātiski būtu jāsaņem ziņojums par to un arī likumā automātiski noteiktā kompensācija. Tas, protams, liktu šiem pārvaldniekiem daudz, daudz uzmanīgāk lietot šādu veidu instrumentu. Latvija savā ceļā uz digitālu sabiedrību un konkurenci ar citām valstīm varētu izcelties tieši ar tādiem nevien tehniskiem risinājumiem, un mums ir izcili programmētāji un izcili speciālisti IT jomā, bet jo sevišķi arī ar tiesiskiem risinājumiem, kas būtu ne tikai efektīvi no utilitārā viedokļa, bet cilvēkam arī nodrošināt viņu tiesības un individuālo rīcības brīvību arī turpmāk. Godātie deputāti! Saeimas dienas kārtībā ir Latvijas kā modernas valsts ilgtspējai nozīmīgā augstākās izglītības reforma. Reformas virsmēķis ir radīt tādu augstskolu ekosistēmu, kas kļūst par valsts izaugsmes motoru un katalizatoru, dodot studentiem kvalitatīvu gan Eiropā, gan pasaulē konkurētspējīgu izglītību. Tā ir tāda ekosistēma, kas rada zināšanas sabiedrības vajadzībām, lai ar to tieši veicinātu Latvijas tautsaimniecības izaugsmi, kā arī sekmētu sabiedrības garīgo un kultūras attīstību. Tajā pašā laikā gribētu uzsvērt, ka augstskolām ir jābūt arī vietai, kur cilvēks var iegūt ne tikai tehniskas zināšanas un prasmes, lai kļūtu par noderīgu darba spēku tautsaimniecībai, bet arī veidot un attīstīt savu personību, izjust domāt prieku.
Tāpat augstskolām būtu jābūt impulsu devējām sabiedrībai, Latvijas demokrātijas un patriotismu veicināšanai. To redzeslokā jābūt mūsu nacionālās kultūras šī vārda visplašākai izplatnē, saglabāšanai un attīstībai. Un latviešu valodai arī 21. Gadsimtā ir jābūt valodai, kurā top zinātne. Šī augstskolu valstiskās funkcijas reformas, šīs augstskolu valstiskās reformas funkcijas nedrīkst tikt aizmirstas un pamestas novārtā. Tas ir jāņem vērā arī reformas gaitā. Godātie deputāti, ir ārkārtīgi nepieciešams uzlabot mūsu likumdošanas kvalitāti. Tāpēc es aicinu jūs turpināt debates par valsts padomes izveidošanu. Tās uzdevums būtu pirms likuma pieņemšanas vērtēt, vai likums atbilst valsts ilgtspējas interesēm un satversmē ietvertajām tiesību normām un pamatvērtībām. Likumdevējs vienmēr ir, un tam ir jābūt politiskām. Jūs nevarat būt nepolitiski. Bet likums parasti ir politisks kompromiss, un tas demokrātijai normāli. Kompromiss ir normāli. Taču atrodot šo politisko kompromisu likuma izskatā, tas varbūt nevienmēr atbildīs satversmes vērtību un Latvijas valsts ilgtspējas, tātad kopējā labuma kritērijiem. Tādēļ valsts padomes uzdevums būtu uz to pamatoti ar izsvērtiem argumentiem norādīt. Gala lēmums, protams, ir jābūt demokrātiski leģitimētās Saeimas rokās. Bet valsts ilgtspējas un satversmes vērtība, tātad mūsu visu kopējā labuma argumentu apjoms, kopējā diskusijā ievērojami pieaugt ar šāda veida valsts padomes iesaisti. Tas krietni uzlabotu likumdošanas kvalitāti un veicinātu mūsu valsts attīstību un ilgtspēju. Godātie deputāti, nobeigumā tagad es vēlos uzrunāt dažas svarīgas prioritātes mūsu ārējā un drošības politikā. Tieši aktīva un kompetenta ārpolitika ir viens no Latvijas ilgtspējas stūrakmeņiem. Redzamība un ietekme Eiropas un pasaules politikā stiprina mūsu drošību. Mums ir jāstāda augsti mērķi, lai ar savu nostāju ietekmētu starptautisko institūciju dienaskārtību. Un es gribu pateikties visiem ārpolitikas veidotājiem par līdz šim paveikto. Kolēģi! Mūsu morālais pienākums ir atbalstīt Baltkrievu pilsoniskās sabiedrības nevardarbīgo pretošanos, jo ir ticis pārkāpts demokrātijas pats galvenais princips – godīgas vēlēšanas. To prasa mūsu demokrātiskā pārliecība un mūsu vēsturiskā pieredze. Tieši baltiešu un polijas kopējā, skaidrā un jau laicīgi paustā pozīcija uzdeva kamertoni, pašreizējai Eiropas Savienības vienotajai nostājai par notiekošo Baltkrievijā. Mūsu ārpolitikas panākums bija apvienotā nācija ietvaros Latvijas iniciētais pārobežu paziņojums par infodēmiju COVID-19 kontekstā, kuru parakstīja 130 pasaules valstis. Nesenā telefonsarunā ar apvienotā nācija ģenerālsekretāru viņš man pateicās par šo iniciatīvu un uzsvēra, ka Latvija cīņā ar dezinformāciju ir parādījusi globālu līderību un, ņemot vērā mūsu starptautiski atzīmējamo kompetenci, izteica vēlmi, lai Latvija arī turpmāk spēlē aktīvu lomu šajā jomā. Godātie deputāti, tas ir tikai viens piemērs, kas norāda, ka mūsu valsts jau ir pietiekoši attīstīta un sabiedrība pietiekoši nobriedusi, lai mēs varētu dot savu pienesumu lielāka mēroga problēmu risināšanā. Latvija ir apņēmusies 2025. Gadā kandidēt uz vietu apvienoto nāciju drošības padomē. Tā ir apvienotā nācija institūcija ar vislielāko ietekmi un prestižu. Lai Latvija tiktu ievēlēta šai padomē, mums jāpārliecina 129 no 193 pasaules valstīm, lai tās mūs atbalsta. Tādēļ mums jādefinē, kāds būs Latvijas īpašais devums, kas pārliecinās šīs 129 valstis, un viena daļa, iespējams, nemaz nezinu, kur Latvija atrodas, balsot par mums. Tas ir prioritārs uzdevums ne tikai ārpolitikas veidotājiem, bet arī plašākai sabiedrībai nevalstiskajam sektoram. Ārējai un iekšējai drošībai arī turpmāk jābūt mūsu prioritātei.
Šajā sarežģītajā situācijā atslābt nekādā ziņā nedrīkst. Aizsardzības jomā mums jāturpina iesāktie plāni, it sevišķi paredzētie iepirkumu mūsu militāro spēju stiprināšanā. Nebūtu pieļaujams tos reducēt, mehāniski norādot uz šī gada iekšzemes koprodukta samazināšanos COVID-19 rezultātā. Tāpat Latvijai jau tūlīt mērķtiecīgi ir jāiesaistās ANO alianses tālākas attīstības plānošanā. Ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs jūnijā atklāja NATO 2030 konsultāciju procesu par alianses attīstību. Latvijai ir svarīgi, lai izmaiņas, kas skars NATO šajā desmitgadē, stiprinātu mūsu drošību. Ir jāizstrādā Latvijas redzējums, jāsaskaņo ar reģionāliem partneriem un jāpanāk, lai tas pienācīgi tiktu ietverts NATO kopējos stratēģiskajos plānos. Eiropas Savienība, adekvāti reaģējot uz COVID-19 radīto krīzi, izveidoja Eiropas atveseļošanās fondu. Taču nesaskaņotā un novēlotā rīcība krīzes pašā iesākumā liecina, ka Eiropas Savienībai ir nepietiekama institucionālā kompetence šādu situāciju risināšanai. Latvijai ir jāaktualizē jautājums par Savienības krīžu izturētspēju un jādod savus piedesums šādu spēju iestrādē Eiropas Savienības institucionālajos mehānismos. Eiropas Savienības valstu vidū mēs esam bijuši starp labākajiem ne tikai pandēmijas apkarošanā, bet, kas varbūt sabiedrībā nav tik ļoti uztverts, arī ekonomikas izturības ziņā. Ekonomikas kritums šogad pie mums nebūs tik liels, kā lielā vairumā citās Eiropas Savienības valstīs. Un nākamajā gadā Latvijas Banka jau prognozē IKP izaugsmi. Un tādēļ papildus līdzekļi, kas Latvijai nāks no Eiropas atveseļošanās fonda, ir unikāla iespēja gudri tos ieguldīt un vienlaikus reformēt, pārveidot mūsu ekonomiku, lai tā būtu vidē draudzīgāka un radīt augstāku pievienoto vērtību. Tas jau sevišķi nozīmē ieguldīt arī zinātnē un inovācijās. Tāpēc Eiropas zaļais kurss, pārējus klimatam draudzīga ekonomikas modeli ir izaicinājums, pie kura valdībai, pie kura visiem ir jāstrādā arvien aktīvāk un jāiesaista šeit arī visa sabiedrība. Atcerēsimies, tas ir nākotnes ekonomikas modelis. Jo ātrāk mēs sāksim to ieviest, jo labāk mums. Godātie deputāti, mūsu šodienas lemtais atbalsosies nākotnē. Mūsu lēmumiem jābūt gudriem un ilgtspējīgiem. Jūs gaida ražīgs darba cēliens. Labu veiksmi jums un mums visiem. Paldies!